Latviešu nemateriālā kultūras mantojuma viena no interesantākajām izpausmēm līdzās dažādu novadu tautastērpiem un tautas dziesmām ir maskošanās un masku gājieni. Tā nāk no sendienām un savu nozīmīgumu nav zaudējusi arī mūsdienās, lai gan jāatzīst, ka zināšana par maskošanās tradīciju mums tomēr ir maz. Pavisam jaunā paaudze vispār pat nezin, ka ir tādas lietas un pārsvarā zina to Helovīnu laiku. Un arī vakar folkloras kopē vērtumnieki bija nodarbība Madonas muzejā, un tad bija arī mazie bērni nāca, un viņiem jā, ļoti patika tās tradicionālās maskas, un viņi teica, jā, šitas ir forši, gandrīz labākā Helovīni. Lai saglabātu un popularizētu maskošanās tradīciju, Latvijas folkloras biedrība jau 17. Gadu organizē starptautisko masku tradīciju festivālu. Februāra mēnesī gadu tas tiek svinēts kādā no Latvijas vietām, šoreiz nu jau otro reizi Madonā. Iepriekšējais masku festivāls notika 2005. Gadā, un tad arī bija gājiena laikā sagriezās tāds virpuļu putenis, nu, brīnišķīgs laiks bija, tieši tā kā meteņos. Gatavojoties festivālam, jau šobrīd Madonas muzejā apskatāma latviešu tradicionālo masku izstāde. Te ir latviešu tradicionālās maskas no dažādiem šiem te, gan no ķekatām, mārtiņiem un meteņiem domātas, katrs tāds pat kaut kādām tādām tā kā nodaļām. Tur ir maskas, ko ir veidojuši profesionāļi. Īsti folkloristi, Andris Kapusts un viņa sieva Alīda Rancāne, var aptaustīt, saklausīties mūziku, var pat uzdejot un sajust tādu latvisko ķekatās un budēļos, kas šai laikā ķekatu un budēļu iešanas tradīciju. Aktīvākie izstādes apmeklētāji ir skolēni un pirmskolas izglītības iestāžu audzēkņi. Viņiem tas ir kaut kas jauns lielai daļai, jo viņi lielākoties pazīst, diemžēl, šos te Helovīnus par pārējām tādām masku gājieniem un ķekatām, budeļiem un tādām lietām ir tāda maza izpratne. Un tad tas viss, jā, lielākā daļa ir daudz kas jauns, bet tiešām ar lielu interesi un patiku tad tiek izsteigāts, apskatīts un arī nedaudz padējots un tā. Interesē ir. Festivāla ietvaros top jauna tradīcija, tas ir bērnu zīmēm konkurss par to, kā viņi saprot, kas ir ķekatas un ko viņi ir redzējuši jau no ķekatā. Un šogad no visa Madonas novada piedalījās turpat pie 100 bērniem. Festivālā, kas norisināsies šīs nedēļas nogalē, paredzēta masku skate, daņči, izrādes, viesošanās pie novada uzņēmējiem un lielais masku gājiens. Būs arī zinātniskās konferences, kurās piedalīsies gan Aida Rancāne, gan pētnieki no Somijas un no Lietuvas. Festivālu organizē Latvijas folkloras biedrība sadarbībā ar Latvijas Nacionālo kultūras centru un Madonas novada pašvaldību. Tā noslēgumā Madonas Priežu kalnā ik viens tiks aicināts uz kopīgu meteņa svinēšanu.